Čau visiem! Čau, draugi! Tātad šodien mēs esam pie Jelgavas burvīgās pils, lai iztestētu R20 Stonex un Stonex S580. Jā, viens ir tachimetrs R20, 2-sekundīgā precizitāte, un S580 skaitās tā kā vairāk kā GIS risinājums, bet pēc vairākiem testiem viņš ļoti labi der, ja to ar viņu ir veids mērniecības darbus. Tātad tas ir viens no komplektiem, ko mēs piedāvājam jums iegādāties. Protams, tas nav tā kā starteri, tas nav iesācēji, jo 2-sekundīgais tomēr parāda ļoti augstu precizitāti. Un šodien mēs paņemsim Stonex S580. Jūs redzat augšā ļoti maza viegla iekārta, kuru palīdzību mēs uzmērīsim 3 punktus, izmantojot GNSS korekcijas. Un ar R20 tad mēs iekrustosimies. Jā. Un pēc tam piemērīsim punktus, lai salīdzinātu ar S580. Jā, kā izskatās S580 punkti, vai tiešām šī S580 iekārta der mērniecības darbos. Jā. Kā jūs redzat, apkārt mums ir parks. Jā, mēs, protams, iesim nevis atvērtā laukā, kur ir visi redzams, bet mēs iesim tieši zem kokiem. Tur arī veiksim mērniecību savu. Nu ko, varam uzsākt? Sākam. Sākam. Jā. Nu ko, parādīsim, kā var saslēgt. S580 ar Stonex Q programmatūrā. Nu, tātad sākumā mums vajag sakonektēties. Jā, samienamies. Jā, sākumā mums vajag saslēgties ar S580. To mēs daram cauri. Vispār viņu jāieslēdz. Viņš tagad ir ieslēgts. Mēs esam ieslēguši viņu arī. Nu, to vajag cauri darīt cauri Bluetooth. Spiežam meklēt ierīci. Jā, neaizmirstam, ka mums ir jāizvēlās jau uzreiz S580 atsevišķi device type. Jā, spiežam savienot. Lūk, viņš tagad savienojās. Mums ir savienojies un jau varam redzēt, viņš jau slēdzās klāt latpusam. Jā, un jūs redzat, cik ātri. Mēs saņemam korekcijas jau uzreiz. Cik ātri mēs esam saņemuši, jā. Jā, tieši tā. Precizēt var redzēt, vertikālajā ir gandrīz 2 cm, un horizontālajā ir 1,5 cm. Nu, ar šādu precizitāti es iešu likt punktus, uzmērīt viņus, jā, un pēc tam tad uzmērīsim gan ar prizmu, lai varētu iekrustoties. Uh-huh. Nu ko, M? M. Nu, ot, liksim sākumā zem šitā kociņa. Paņemsim tā, nu, lūk, man ir nagla, jā, es viņu tūlīt likšu. Up, nagla ir. Point survey un iedošu kodu GP. Ok. Tā, jātur līmenī. Un veicu uzmērīšanu. Tā, viens punkts mums ir. Esam pie pašas sēkas. Tā, skatāmies. Varbūt arī te būs ļoti labi. Lieku arī šeit naglu. Uzlikšu. Tā. Jātur līmenī un tad uzmērīt. Uzmērī arī šito, eju tālāk. Un tad tālāk trešo punktu liksim starp ēkas stūriem un skatīsimies, kā mums ies. Tā. Nu. Jā, labi. Tā. Lieku šeit mūsu trešo naglu. Tā. Tā. Pie pašu sēks. Redzam, kāda ir precizitāte šobrīd RTK. Un tur līmeni spiežu mērīt. Tagad mēs ņemsim prizmu un ar prizmu iekrustosim mūsu R20. Ejam. Labi. Ļoti labi. Tā. Tā. Mēs sāksim iekrustošanos. Tā mums jāpārslēdās tagad ir uz tachimetru. Mēs izvēlamies R20 Stonex, spiežam meklēt,
tā, tātad lūk, viņš mums ir atradis. Spiežam, jā. Un, ko redzēt, tagad esam pievienojušies tahometram. Figurēšana, ne, calibration. Un tad lūk, šeit ir divas iespējas, kā iestatīt staciju. Viens ir no zināmiem punktiem, otrs ir no iekrustoties. Tātad mēs ņemsim iekrustoties. Un tagad mums ir jāizvēlās stācijas nosaukums. Man būs 1001 un instrumenta augstums man būs 0. Bet cik mēs iekrustojamies tālāk, spiežam nākošais. Lūk, tagad viņš mums prasa pievienot atskaites punktus. Tātad sāksim ar pirmo, kas ir pie ceļa. Tā es izvēlēšos no kartes. Tā, tas ir šis, 133. Lūk, viņš uzreiz parādā koordinātas. Tālāk spiežam OK. Lūk, parādās koordinātas augstums un pārējais. Nākošais mums jāizvēlēs prizmas štoka augstums. Anvaris man teica, ka tas ir 1,5, tātad ievedam 1,5 un tālāk lūk, viņš mums piedāvā spiest mērī. Tātad to mēs arī darīsim. Tagad man vajag trāpīt virsū Andrejam. Tātad Andreju es esmu dabūjis. Nākošais, ko mēs daram, spiežam mērīt. Lūk, tahimetrs veic uzmērīšanu. Tas mums ir izdarīts. Tālāk mums vajag nākošo punktu. Rādīšu Andrejam, ka viss ir kārtībā. Tā, lūk, Andrejs ir nostājies. Es trāpīšu precīzāk vēl virsū. Tā, jau diezgan esmu precīzi, no kā vairāk arī nevajag. Jā, esmu virsū, tātad nākošais, ko es atkal daru, ir spiežam vēlreiz mērīt otro mūsu punktu. Spiežam OK, esmu virsū, paņemšu savu kontrolieru apakaļ un spiežam mērī. Lūk, tiek piekts mērījums. Tā. Nu, kas mums lūk, var apskatīties rezultātu. Tā tad pabīdīšu tev tuvāk ar jā. Nu, kāds nu, ir kopējis? Lūk, mēs kopējo šeit redzam. Standarta deviešana 8 mm, 3 mm, jā, un augstumas pusotras. Nu, tas ir diezgan labi, jā. OK, spiežam OK. Jā, apstiprināt. Jā. Yes. Stacijas augstas 1001, ideāli. Es varbūt tagad aiziešu. Uzmērīt punktus, jā. Uzmērīšu ar punktus. Staciju. Jā. Labi. Dai. Dai. Tā, izvēlēsimies manus ātros mērījumus. Lūk, tik vienkārši. Tā, betona malā. Betona malā. Lūk tā. Eira. Kur uzlīd. Pašā augšā. Tā. Ira. Nu ko, tagad mēs varam likt, es domāju, uz GNSS un pārbaudīt to precizitāti, kā iet kopā. Jā, tieši tā. Ko ņemam GNSS. Skrūvējam. Tu vari ņemt, es tur. Skrūvēšu no tachometra. Odi! Tas man visvairāk nepatīk. Mhm. Visā mērniecības procesā. Nevaru tev nepiekrist. Odi dunduri. Jā, nu tieši, kad tu skrūvē tagad šādas lietas, man uz auss ir muškas skaitina. Tāpēc, vēl lietas. Sāksim varbūt ar to aku. Varam. Ja mēs gribam izprost punktu, vienkārši P. Jā. Jā. Aktivizējumu. Aktivizējumu, mēs redzam savu kodu. Un stakeout point. Stakeout point. Jā. Varam iet skatīties.
Kas ir sanāca? Diezgan labi. Jā. Ejam tālāk meklēt. Tālāk. Jā. Tā, tur un līpaga. Šitā aptuveni viņš ir. Viņš rāda. Ok, mēra. Jā, ok. Ejam tālāk. Ejam tālāk. Tu biji sarkanais, kur tu ceries? Jā. Grausim te pa diagonālajā. Prot. Mērnieki jau var pa zāles tagad. Nē. Tie fakts. Tā jau vieglas. Nu, viņš ļoti vieglas. Galvenais viņu nepazaudēt. Jā. To tu jūtīs, šo te nejūtīs. To noteikti jūtīs, kad kaut kas nav. Ejam tālāk. Ejam tālāk. Celns, jā. Jā, bet tā situācija ļoti smaga īstenībā. Jā, jā. Situācija ir diezgan sarežģīta. Jā, fiksēts? Jā, fiksēts ir, jā. Augstumās ir pa nulē. Plāknē staigā? Plāknē staigā bišķi. Interesanti. Es varu nekāpšu, tu varu uzkāpt. Ā, sākās, jā. Kam redzīs meklē punktu, vispār izskatās, ka ar Stonex 6580 var mērīt, bet laikam ne šādos apstākļos, kas tagad ir. Jā, mēs redzējām, ka ir nobīde pēc tam, kad mēs meklējam tahimetriskos punktus. Baigi interesanti tas, ka augstumos turās ļoti labi, nu, tur centimetrs divi, bet plaknē viņš tomēr peln. Jā, nu, varbūt mums jāpārbauda ir štoks arī. Un kā ir arī? Ļoti labi. Viss notiek. Tā pastīšos tūlīt, kas man tas sanāca. Tā, X-ā nesaista 3 mm. Y-kā nesaista 1,5 un augstumos 1 cm. Aiešu patikt augšā. Augšā pēdējais rezultāts bija labs. Jā, mēs redzam, rezultāts ir ļoti labs. Fiksēta pozīcija, 27 km bāze. Jā. Pidop 1, fiksēta pozīcija. Visu parāda smuki. Nu ko, paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Tā. Tā.